3, 2. Sīva konkurence un spraiga cīņa, taču pāri visam tomēr satikšanās prieks un ziemas baudīšana. Tāds esot suņu kamanu sports, arī šoreiz Madonā, kopā pulcējot 5 dalību valstu līderus. Ļoti jauki. Šodien suņi gāja labāk nekā es. Šodien 2 kritieni, vēl nekas bija kolosāli. Es saprotu, kā slēpotāji piešķelties pēc kritieni, bet kā ar suņiem? Nu, kāds galvenais ir ar šo enkuru neielest ciskā. Bet vispār, ja es cēlies augšā tālās, nē, nu varu gadīties arī kādi kuliņi vakar dažam labam gadījās. Bet viss ir kārtībā. Galvenais ir ar prātu un ir super. Kā viņi priecās, kā viņi gaida šo mirkli, kad beidzot varēs startēt ar citiem. Viņiem arī tā ir konkurence ar citiem suņiem. Tā kā mēs ļoti priecājāmies un suņi priecājas līdz ar mums. Nezinu, kurš vairāk suņi vai mēs laikam suņi. Ziem šogad Madonā ir ideāli. Mēs paši esam no Carnikavas, kur sniega nav nemaz. Braucam ar riteņiem un tad izvilkām slēpes un atbraucām pabaudīt. Suņi, protams, ir priecīgi, jo savādāk nemaz viņus nedabūtu skriet. Viņiem tas darbs patīk. Visi cīnās no pēdējiem spēkiem. Par cīnīšanos līdz pēdējiem spēkiem parūpējās tehniski sarežģītā trasa, kādu citur esot grūti atrast. But here this trail is amazing. Trasa ir brīnišķīga, sarežģīta, augšā, lejā. Es palikšu šeit vēl nedēļu, lai trenētos pirms pasaules čempionāta, jo pie mums Polijā ir grūti atrast šādu treniņu vietu. Trasa virkaļiepnējā. Pasaules līmeņa trase braucām kā pa asfaltu. Sarežģīta daudz pacēlumu pagriezienu, kas mūs brīžiem beidza nost. Neko suņiem nepārmetu, bet līkumos vairāk kārt mūs sanesa un vienā pat viņi nokrita. Forši gāja. Mēs jau braucām, mūsu mērķis bija atbraukt papriecāties pa sniegu. Kalniņus mēs zinājām, kādi ir un ka tie ir briesmīgi, ka tie nav priekš manis. Es labprāt pa lauku slēpot, tad es varētu ar kādu varbūt arī, nē, no šiem laikam nevarētu sacensties. Tad varbūt viens otrs vēl mana vecuma cilvēks uzkāpt uz slēpēm un braukti. Ņemot vērā, ka daudzi dalībnieki mēro garu ceļu, nereti dzirdamas bažas, vai suņi šādos pārbraucienos nenogurst. Suņi ir pieraduši, uz robežas viņi guļ, pienāk robežasargs paskatās, bet viņi guļ. Suņi nepiekūst no ceļa, viņi atpūšas. Atbrauc ar 10 suņiem. Ceļš nebija grūts, bet garš. 800 km braucām 20 stundas, jo sākās sniegputenis. Kamanas un skijorings, taču sacensību noslēgumā mini-pūlings. Disciplīna, kurā suns 100 metrus cenšas pieveikt maksimāli ātri, papildus velkot arī smagumu. Jāpiebilst, ka nākamais pasaules kausa posms gaidāms februāra sākumā Krievijā. Ramons Zariņelvs, Cāzars, RTV.